Šonedēļ 15 Latvijas pilsētās norisinās karjeras nedēļa. Ar mērķi mudināt jauniešus jau laiku sākt domāt par savu nākotnes profesiju. Jau trešo gadu karjeras nedēļas pasākumus rīko arī Valmierā, kur savas karjeras kurpes skolēni var pielaikot vadošajos pilsētas uzņēmumos. Viens no pieprasītākajiem – Valmieras stikla šķiedra. Bija patiešām ļoti interesanti izpētīt visu šo procesu, kā no smiltīm iegūst stiklu, kā no stikla iegūst viskaut kādas dzīves materiālus. Tas ir interesanti uzzināt, kā tas ir paskatīties nākotnē, ko tu varētu darīt, kad tu būtu vecāks, piemēram, kad tu nezini, piemēram, ko darīt, tu vari nākt, kad tu vēl esi vēl savos gados un ej un skaties, ko citi dar, un tad izlemt, ko tu varbūt gribētu darīt nākotnē. Skolēni var saprast, ko viņi grib darīt nākotnē, kāds darbs viņiem būtu piemērotāks, kādi viņi grib būt nākotnē vairāk, tā kā, piemēram, šeit ražotnē strādāt fiziski smagu darbu vai arī būt kā kaut kāds vadītājs. Šodien ļoti iedvesmojos un es sapratu, ka daudz jāmācās cilvēkiem mūžā.